Droši vien daudzi no mums paraduši no ārzemju ceļojumiem atvest mājās kādu suvenīru, kas šķiet varētu raksturot apciemoto valsti vislabāk. Arī Rīgā šovasar netrūks dažādu suvenīru tirgotāji, kuri piedāvā arī pasaules koru olimpiādes dalībniekiem no ārzemēm spilgtu un plašu Latvijā tapušu izstrādājumu klāstu. Pasaules koru olimpiādes korists ir grūti nepamanīt Rīgas ielās. Arī pilsētas parku tirdziņos vislielākais noiets ir tieši suvenīriem no Latvijas. Noskaidrosim, kuri ir tie suvenīri, kurus vislabprātāk izvēlas koristi. Visvairāk man patīk magnēti, kurus var uzlikt uz ledusskapja un tādajādi radīt sev atmiņas par šo pilsētu un koru olimpiādi. Un vēl man patīk dažādi koku izstrādājumi virtuves instrumenti. Man patīk kaut kas vairāk no lini izstrādājumiem. Manuprāt, tas ir Latvijas simbols, un es arī labprāt vestu mājās kādu kraklu ar koru olimpiādes simboliku. Vērmens dārzā pieejamais suvenīru klāsts ir patiešām iespaidīgs un pilnīgi noteikti. Katrs šeit var atrast sev piemērotāko Latvijas identitātes izstrādājumu. Vairums pašu pārdevēji ir arī rokdarbnieki, tāpēc nereti paši koristi var arī vērot, kā suvenīrs top uz vietas un pēc tam to iegādāties. Dzintara rokas sprādes un krēlas. Es varu šeit saskatīt, ka tās ir ļoti daudz. Vai jūs plānojat tās iegādāties? Jā, noteikti. Manu draugu mammas ļoti grib dzintaru un jau ir pasūtījušas, lai krēlas tiktu atvestas mājās. Nopērk kaut ko tādu, kas nav liels, ko viņi var aizvest sev līdzi, un tas ir lins. Un kā ir par novadiem? Vai viņi interesējās par to, no kurienes tautstarp nāk, no kādiem Latvijas novadiem, vai viņi pārsvarā skatās pēc krāsu kompozīcijām? Viņi vairāk priecājās, viņi prasa, vai patiešām Latvijai ir tik daudz, vai tie visi latvieši. Viņi domā, ka tas kaut kas ir tā kā ražošana, ja? Bet kad viņi nespēl, ka tas ir viss Latvijai. Kā noskaidrojām, ārzem koristi ir diezgan aktīvi suvenīru pircēji, it īpaši suvenīru rotā pilsētas vai valsts iniciāli. Sievietes vairāk izvēlas dzintaru rotas lietas vai līnē apģērba gabals un paklājas. Pēc stiprajām dzimumam vairāk kārojas uzturā lietojums preces, kā piemēram latviešu dienišķais rupmaisa klaips, keramikas bļodis vai rokām pītie groziņi. Liene Laviņa, Mārtiņš Šalms, Latvijas televīzija.